Kad es saņēmu svēto garu, es īsti nezināju, kāda bagātība tā ir. Es iemācījos tikai, ka es varu runāt, un viņš dod, kā man muti izrunā. Un es jau sen vairs nepievēršu uzmanību, kā es izrunāju, ko es izrunāju. Bet šī lūkšana svētajā garā, un apustulis Pāvils raksta 8. Nodaļā romiešiem, viņš saka, ka svētais gars zina, ko un kā lūkt, pat kad tu un es, mēs to nezinām. Te ir tie pirmie solīši, kur tu iemācies sadzirdēt, padoties, kur tu iemācies sadarboties un izprast svēto garu. Tas ir tas, ar ko vajag iesākt. Vispirms saprast, ka tā ir tāda bagātība. Iekārot to, vēlēties to un saprast, ka Dievs to nedod par labu dzīvi, nedod par nopelniem. Dievs to dod tāpēc, ka tu esi solījis. Un tu var atnākt, pieņemt Jēzus par savu kungu, tad teikt, kungs, es arī gribu svēto garu, jo es nevaru bez svētā gara. Ja Jēzus nevarēja, mācekļi nevarēja, es arī nevaru. Un tu saki, kungs, es gribu svēto garu. Un tad es lasu Apustuļu darbos 2. Nodaļā, no 2. līdz 4. pantam. Un piepeši, no debesīm nāca rūkoņi, it kā stipras vējš pūst. Un piepildīja visu namu, kur tie sēdēja. Viņam parādījās it kā uguns mēlis, kas sadalījās un nolaidās uz ikvienu no tiem. Un visi tika piepildīti ar svēto garu un sāk runāt citās mēlēs, kā gars tiem devi izrunāt. Viena lieta, ko tu nevar noniecināt, ir lūkšana mēlēs. Tas ir tāds dzīvības avots tevī. Tas ir tāds gudrības, tas ir veids, kā tu komunicē ar svēto garu. Ja tu esi saņēmis svētā garu kristību, tev būtu jāatceras, ka tu izturies pret viņu ļoti uzmanīgi. Ļoti uzmanīgi. Ets Vaiss man kādreiz, tas man liekas labs piemērs, esmu ar viņu dalījies, bet es viņu atgādināšu vienalga. Viņš teica, ka es viens kaut kur aizbraucu ciemos. Tad viņš esmu pamanījis, viesnīca ir lētāka un ēdiens vienkāršāks. Bet kad es braucu ar Debiju Vaiss, jo es esmu pamanījis, viņš vienmēr pie mums brauc ar Debiju Vaiss. Tad viesnīca ir labāka, uzņemšana ir rūpīgāka. Viņš teica, un ir ļoti pareizi, jo ja cilvēki izrādīs kaut kā tādu nelielu necieņu mani, es to norīšu un izlikšos, ka neko neesmu manījis. Bet ja cilvēki parādīs necieņu manai sievai, tad tas man ievainos dubult sāpīgi. Un es gribu teikt, ka svētais gars ir tāda īpaša Dieva personība. Un tad, ja tev viņš ir dots, tad tu vari viņu gan aizvainot, gan izrādīt cieņu. Kad laiciņi atpakaļ es runāju par to, un YouTube ir tāds mazs fragmentiņš, kurš ir ļoti spēcīgs, ļoti spēcīgs. Tur teica, ka Dievs tavā dzīvē dod autoritātes, lai tevi svētītu, lai tu saņemtu no viņiem svētību. Vecāki ir pirmie, tavu skolotāju skolā, kalpotāju draudzē. Viņi ir dod tev, lai tevi svētītu. Bet ar nepareizu attieksmi pret viņiem tu var saņemt svētības vietā, to, ko tu negrib, kam viņi nav dot. Tieši tāpat ir ar svēto garu. Ja tu izturies pret viņu pareizi, ja tu izturies ar cieņu un mīlestību, ja tu saproti, ka tu nekur pasaulē vairs neesi viens, tu esi kopā ar svēto garu, tu tā kā patur prātā, ka es esmu svētā gara mājoklis. Es neiet tur, kur svētajam garam nav patīkam. Es neiet tur, kur nerunāt runas, kas viņa aizvaino, viņa sāpina. Kāpēc? Tāpēc, ka man ir tik milzīgi svarīgi, lai šī ģeniālā draudzība, šī absolūti neadekvātā un tomēr tik ciešā un personīgās attiecības ar Dievu un cilvēku, man viņa ir nozīmīga. Ja tu tā izturies, šīs attiecības tev milzīgi svētīs. Milzīgi svētīs. Ja tev ir svētais gars, mīļais, dārgais draugs, kad tu lūdz garā, notiek kaut kas liels.
Tava personība tiek uzcelta. Tu kā ticīgais. Tu tiec paliec stiprāks. Tu paliec redzīgāks, dzirdīgāks. Tevi būvē lūkšana. Tava lūkšana garā tevi būvē. Tu varbūt eju uz sporta zāli. Tas nedara ne pusi, ne desmito daļu no tā, kas notiek. Kad tu lūdz svētajā garā, tu paliec stiprāks. Garīgie muskuļi. Tava autoritāte pieaug. Tava izpratne. Čujas, ņuks un poņu. Ļoti grieķu vārdi, lai aprakstītu, kas notiek, kad tu lūdzi svētajā garā. Kad tu lasi vārdu, ļauj, lai svētais gars tev atver to. Un kad viņš atver, neskrien uzreiz visiem stāstīt. Saka, kungs, svētais gars, vai tas ir priekš manis? Tā ir mana problēma, par ko tu te runā. Un viņš tev šādi tad pateiks par tavu problēmu. Un tad pienāks diena, kad viņš tev pačukstēs par to, kas ir viņa sirdī, viņa sāpe. Man tas notika šī gada sākumā. Es nesapratu. Dievs uzrunāja man par vienu lietu. Vienreiz, otrreiz, trešoreiz. Padalījos ar savu sieviņu. Saka, tu jau par to runāji jau kuro reizi, bet vai tas darbosies? Un es pamēģināju, un es sapratu, ka tas baigi grūti iet. Un es jautāju, Es tā kā Dievu priekšā jautāju, kungs, kas ar to ir? Un es sapratu, ka svētais gars saka, tā ir mana sāpa. Tas ir tas, kas man sāpa, kas man rūp. Wow! Es teicu, kungs, mēs esam jaunā uzticības līmenī. Es tev ļoti par to pateicos. Es to gribu. Ja tev ir svētais gars, veido šīs attiecības. Cieni tās, tur ir dārgas. Un atļauj, lai viņš vada. Viņš pateiks, kad gribēs runāt. Viņš pateiks, par ko grib runāt. Viņš pēkšņi teiks, ka tagad paklusējam. Un tad, kad tu gribēsi klusēt, viņš teiks, tagad es gribu parunāt ar tevi. Un ja tu teiksi, jā, es esmu gatavs. Kalps, tu teiksi, runā, kungs, tavs kalps klausās. Atceries, ka viņš nāca pie pravieša. Nakts vidū, agri no rīta. Ja tu novērtēsi to, tu paliks bagātāks un lielāks.